Sveiki! Vēlreiz paskatīsimies uz burtiem, lai atcerētos, kā pārveidot formulas. Tātad, iedomāsimies, ka mums ir jāatrod C. Kā to izdarīt? Jūs atceraties, mēs vienmēr daram vienu un to pašu. Abās puses pieliekam kaut ko, lai C paliktu viens pats. Šoreiz mēs izdarīsim šāda veida. Ir dažādi veidi, un jūs varat darīt kā gribat. Es parādīšu vienu no tiem, un vēlāk jūs pamēģināsiet visādus veidus. Tātad, pārnesīsim C uz otru pusi. Abās vietās pierakstījam C, un kur varam, C vairs nav. Pārrakstam. Tagad mums ir jātiek vaļa no D un E. Kā to izdarīt? Mēs dalam ar D un E šeit un šeit. Jā, kā vienmēr. Varam nodzest gan D un E. Un tad mums C paliek viens pats. Un sanāk, ka C ir vienāds ar AB dalīts ar DE. Principā viss ir dažādi veidi, kā darīt, kā pārveidot formulas. Mēģiniet izdomāt tādu, kurš jums ir visvieglāks. Nākamais jums būs uzdevums pamēģiniet pārveidot sekojošo formulu. Jums ir jāatrod, kā pēc tam atkal no šīs formulas meklējiet M un pēdējais pamēģiniet atrast arī F. Tas būs viegli, bet lai jūs saprastu, ka burts labajā pusē un kreisajā pusē nav nekādas starpības, pamēģiniet to izdarīt. Veiksmi!